Jā, tā pārķi pēc tam tas tā viņu sauc, tas... Nē, šī ir cita sēdēs, tā zāna. Ir, Ko tas patīk, ja patīk dusmoties? Man reizē tāds iespējas rodas. Ja kāds grib godu grāmatā ierakstīties biedrībai kaut ko, vai ziedot, vai biedra naudas, kā godu grāmatā. Jā. Bet redz vēl nav saimnieciskā pusi. Jāpalīdz kopīgi to saimniecisko pusi pabeigt. Bet labāk es sāku no visu izdarīt nekā. Kam tu šitā vēl aizmīju? Jā, vēl kaut kam, Vai viņš tu nevar sēdēt? Tā jau nevar sēdēt. Es negribu tādā tādā. Bet mani? Gribu. Nu, pasakīt tā. Rita, lai tas primentāls iet, es viņu negribu sēdēt. Viņš ir tāds jocīgs. Lai viņš tur kaut kur iet tā. Paši vienīgi, tik vēlas tā. Jā, tā ir.
Kādu saimnieks domā, to proviantu vēl papildināt? Jā, maz vietas uz galdiem. Tagad simboliski ir. Vai 15 pāri jau ir, ka mēs... O, jā, jā. Mēs parasti sākam 15 pāri, bet šodien ir tāds noslēguma vakars gadam. Tie, kas pirmo reizi... Labi. Jūs jau skatījāties mājaslapā, jūs visas atnākuši uz Latviešu biedrības. Runasvīra delegāta atklāto sapulces, tad piedalās runasvīra delegāta un biedrības biedri, un arī tādi, kas nav vēl biedrības biedri, bet viņi būtu par veicinātājiem. Tā doma šogad. Un patreiz tiks sagatavots, un tiem pašreiz, jā, tiem pirmajiem pieciem, kas ir pirmo reizi šogad, pasniegsim tos mūsu dokumentus, tur ir četras vietas iekšā tajā dokumentu paketē, to mēs pasniedzam arī pilsapulcē. Aicinu tāpatās mierīgi un radoši pieietām lietām, kuras ir diezgan asas, zeloņās, bet mēģināsim, tā kā Latviešu Ziemassvētka to lietojās, un Kristīnas Ziemassvētka nav tā, un jaunais gads atturpati, un vecā gadā mēs tik satiksimies ar pacīšanām kompānijām, bet pirmā reize mēs satiksimies atkal trešdienā, ne pirmā datumā droši vien to izlengsim, bet 8. Janvarī. Tad šodien mēģināsim tā mierīgi pastrādāt un pie reizes arī dusim kaut ko uzkos vēlāk un iecārt. Labi, ka līdzīgi ir vietas sadalījušās, vēl viens krāsas ir brīvs, kur valde sēdēs tajā stūrī. Tev tur pat ir krāsas, jā? Pat tev ir krāsas šodien. Jo šodien mēs esam kuklā skaitā kā parasti, un tad tik pieteiktās mēbās. Protams, mēs varam vēl šeit 50 ielikt, iekšā esam sēdējuši vairāk cilvēku, bet šodien tas izvietojums ir tāds, kā noslēgums sapulce. Cik mums jau ir gatavi? Vai var lūdzu pagatavot? Jo... Jā, patreiz ar telefoniem varbūt ne, atslēdz nost, blakus lietām ne, lai mēs varam tā raiti pabeigt līdz pusdeviņiem, lai paliek pusstundu vēl tā mierīgi pārnāt savstarpē pašiem savas lietas. Un tādā veidā. Un tā kā ir sagatavot jau pirmās paketītas ar dokumentiem, uz braucienu centru, un kurš vēl ir gatavs. Vēl būs gatavs ložas. Mums ir sagatavots Ievai Brāntē. Viņa ir pirmā reize, tas ir mums ir Viņa arī teiks nelielu uzrunu, un par piedzīvojumiem galvenā Krieva vadītajā iestādē. Valdīts Vīts ir. Pareizes lasu Valdīts Vīts, kurš no mums ir? Valdīts Jo jaunāk, jo labāk, mums patreiz rekords ir no pēdējums jaunatnes ir 25 gads. Laika būs jūs kvacās. Rekords nav uzlabots, jo... Vēl divas dokumentas ir nopaudzumējās. Bet bija gārnā stāvības. Es pietēju. Jā, es pietēju. Vēl divas dokumentas. Vēl dokumentas ir izpētas. Bet pirms vēl teicu ievadu, mums paziet par to cilvēku zaiksnēm būs jāsīt. Es ļoti lūdzu pirmajam cilvēkam, kad apskīt skaidrot, es ar nevar izlasīt. Atrādīt, ka nevar. Tavi valdi, kā tev uzmārts pareizi? Tā tavu valdi, kā uzmārts pareizi? Roži. Jāatcerās jau īpaši kā tāpēc, tāpēc ir taisam tā, lai kompa, bet no aprasīs jūs sāpēc. Vai var strāpāt? Lūdzā jau. Piedēt, kad es mēs iesaistāt. Tāpēc sapratās.
Landā komisijas vadītājs ir kā vēl viens pieci mums ir. Jākaps lūdzu uzvārdu. Jākaps, kurš mums ir? Tā, Jākaps runājies visu laiku. Jākaps, kā tev uzvārdu? Grinbergs. Jā, bet tu grūti saprast. Jāraksta arī izmērķis. Latvijā vēl okvārdu? Jā, vēl tā vai valdījumā arī kārtībā? Tu līdās vēl piektam cilvēku. Nu, piektam tā nosacīja. Tur ir numuri. Vispirms mēs sākam biedrības pilsapulce izdotās apliecības. Un pēc tam turpinām. Mums sagat šodien ir no 80. Numuri. Tāda ir patreiz paliek. Tas numuriņš ir reģistrēts arī šeit. Jo tās apliecības būs numurē, tāds varbūt būs 100 tūkstoši vai 200 tūkstoši. Tā kā redzēt. Tev nav numuriņa, to mēs varam labot. Tev ir sātrā gatavojums, ja nav numuri. Tā jau varbūt nevienam nav vienam operācijas. Šeit arī nav numuri. Šeit draugi laika numuri jums ir. Sākot ar 80, vai ievērās kāds ar mani 80. Tā raudi var būt. Tā bija pastrādās ar papildus. Pirmā sieve, tie 80. Pirmā sieve, mums ir divas pirmās sievas. Tā ir valdības, tu jau ir visi no mūsu pārsēļas vietas. Tā ir vienāšā vietā, to ir vienā. Un vēl no jaunā ir Jākabā, Lodzegrība. Tad viss ir saņēmuši. Tā mēs esam līdzvērtīgi darbinieki, visi jau visiem ir vienā dokumentā. Tagad es lūkšu tos, ko jūs apskatījāt, tos biedrības dokumentus. Viņi ir elektronis un sūtām po visu pasauli, kas ir darīts. Vai bija viena paciņa vai divas lietas? Vienā paciņā bija tie, kas ir tāds divas. Pie kā ir otra paciņa? To šeit jau Jā, pirmā lasījumā šodien sāk sūtīt par pats rūku. Nu, vēl viens vīrs, kas sevišķi nosabojies. Pagaidīsim viņu. Tātad pirmajā 15 minūtēs mēs esam paspējuši iepazīties savstarpēji nedaudz, ar dokumentiem apmainīties un proviānu sagatavot. Tad no tās savstarpējās sarunas mēģināšu lūk jūs pārtraukt. Tie, kas esam, mēs jau praktiski visi esam kaut kur satikšies, es esmu Ilmārs Drūmis, Latviešu biedrības runas vīru delegāts sapulces vadītājs, un šādā sakrība man tas pienākums ir vadīt to sapulces. Tā kā šī tāda svētka sapulce, pa kārtības roli īpaši nedomāsim, tu tāda svētka ievada sapulce. Un gada noslēgumu šī šķieta 50 sapulces. Mēs katru trešdien te tiekamies. Nu, kadreiz ir drusku vairāk kā šodien, kadreiz drusku mazāk, bet pavisam 50 reizes un tikušies. Un pirms mēs sākam darbu kārtību izskatīt, mums ir jāvienojas par tādu lietu, ko kolēģi ierosināja attiecībā par filmēšanu un fotografēšanu. Bija tāds ierosinājums, kad nefilmēt un nefotografēt, jo tad var izmantot viņu dažādā veidā, un tas nebūtu īsti vēlams, ir sevišķi, kamēr vēl latviešu lietas nav atrisinātas pilnīgi. Tie, kas mēs iekšā esam, tie mēs zinām, kā ir. Nu, tāds ļoti pamatots priekšlikums. Nu, šī sakarībā būtu ir vēl viens, ir vēl viens priekšlikums. Un ir vēl viens priekšlikums. Lūdzu, kāds tev priekšlikums par filmēšanu? Pa filmēm man, jā. Es teikšu, man priekšlikums. Pa filmēm man. Atreiz ir tikai vai filmēt, vai nefilmēt priekšlikumu. Galda runas šobrīd nav.
vai pa filmēšanu, kad priekšlikums. Lūdzu, netraucēt man. Nē, nē, tu neesi nekāds izņēmums šeit. Ir patreiz viens priekšlikums par nefilmēšanu. Tev ir priekšlikums par filmēšanu? Tāda mierīgi izteikties. Galda runas šajā daļā nav paredzēts. Mierīgi izteikties varēs tā pēc dienas kārtības. Tu taču zini, ne pirmo reizi sanāksim. Tāda zini. Viss kārtībā. Vairāk citu priekšlikumu nav. Balsojam par šo priekšlikumu, ja tev būs tomēr priekšlikums. Par filmēšanu. Pazvod runas spējas, tikai filmēt grib, bet runāt negrib. Tu vari apsēsties un neterorizēt cilvēku. Lūdzu priekšlikumu. Apsēties lūdzu, jā? Tātad, ja vairāk priekšlikumu nav, kas ir par pirmo un vienīgo priekšlikumu? Ka šajā sarīkojumā nefilmēt un nefotografēt. Ir priekšlikums. Man ir tev atbūt cilvēks ir Kāds motīvu vadīt jūs? Tikko es tos motīvus pateicu. Ja tu neklausījies ļoti šau, motivāti tika pateikts. Tātad, ja vairāk priekšlikumu nav, un Ditis samulsas nevar parunāt. Es neesmu samulsas, es tikai negribu, lai man uzbrūk, kamēr es sākšu runāt. Tu kārtējo reizi drusiņu mānis, un kurš tad tev uzbrūk, gāja tev priekšlikumu? Ja tu nevar parunāt, ka mēs apstāvam blakus, es jau labprāt varu apsēst. Jā, mans priekšlikums ir Latviešu biedrības rakstvedes priekšlikums, jo jau pie Latviešu biedrības dibināšanas mēs... Atvainojos, beidzam, tev nav jāizstāsta vēsturi, kur tu esi piedalījusies, no rakstvedes jūs senā teikusies, oficiāli biedrības sabulce. Tātad nemānam klātsošos cilvēks. Šeit nebūs uzrunas patreizi, jau tiek līdz biedrības sabulce. Un nevis jātālo nezin kas, bet jāapsēžas un jāturpien sabulce. Tātad, kas ir par šo pirmo priekšlikumu, kad nefilmētu un nefotografēties, lūdzu pa ceļu brūkas. Varbūt ar piebildu saskaņošanu. Lūdzu saskaņošanu balsu. Kā jūs varat balsot, ja, vairāk nav ja man nav bijis pat iespēja izteikties? Nē, izteikties nav iespēja. Tātad, tie, kas ir, kad filmēt un fotografēt nevar, lūdzu saskaņošanu balsu. Vandāt, lūdzu skaitam balsu. Tā nevar strādāt, šitā tā biedrības nevarēs attīstīties, ja tikai viens cilvēks var izteikties. 16. Patreiz nav runa par izteikšanos, patreiz runa par darbas kārtības izveidošanu. Nē, nu 16 ir par šo priekšlikumu novalsojuši. Kas ir lūdzu? Tā, cita priekšlikuma nebija. Lielākā daļa tad ir par to, ka nefilmējam, nefotografējam. Aicina izslēgt fotoaprātus, aicina izslēgt filmu kameras. Pieņemt lēmumus, tomēr abas puses nav nekādas puses. Lūdzu, nomierinies, es tev ielējuši minerālu ūdeni, te nav uzrunas. Vai es patreiz skaitīju? Jā, cik bija balsojums? Es nepaksot tie vairāk. Kamēr priekšlikumi nav izteikt, nav iespējams saistīt vispār vēlēšanu šo balsu skaitīšanas procesu, ja? Un tad, kad mēs nodibinājām, es un Ilmārs, mēs esam šīs biedrības... Pardon, šeit nav vēsturi jāstāst. Ja mēs šitā turpināsim, pārtrauc, lūdzu. Tad mēs pārtrauc, vai tev iznāks iziet? Tad mēs pieņēmām lēmumu... Izbeidz, lūdzu. To tu varēsi savā uzrunā pateikt. Viss ir sapulcis, nejauts video kameru, ja? Tu jauts darba kārtību. Lai būtu kārtība, lai viss būtu dokumentēts. Dokumentālais video vislabākais protokols. Tas protokola vietā. Padosim mūsu mobilā pulka komandierim šito aparātu. Pagaidām, kamā mēs sapulcis. Tātad mūsu pārtrauc.